Nezinu, kā jūs, bet es izlasīju Jean-Claude Junckera uzstāšanos Strasbūrā 16. gada 14. septembrī, kur viņš uzrunāja Eiropas parlamentu, Eiropas komisijas vārdā kā priekšsēdētājs. Un varbūt es pasītrošu dažas tēzes, ko es te jau agrāk teicis, bet kuras šoreiz pateica Junckers, kur mums viedokļi sakrīt. Viņš saka, ka šobrīd ir tik maz kopīgas izpratnes Eiropas Savienībā, maz jomu, kurās tās vienojas sadarboties. Sadarbība ir tad, ka jau var vienoties. Sadarbība nav tad, ja nevar vienoties. Viņš saka, ka, diemžēl, nevar vienoties. Un viņš saka, ka tik daudz līderi runājam vienīgi par savām iekšpolitikas problēmām. Un tad, ka jūs skatāties, kā uzvedas viena otra lielā Eiropas Savienības dalībvalsts, tad atceraties šos vārdus. Viņi uzvedas tā, kā viņiem ir izdevīgi iekšpolitiski. Mēs bieži uzvedamies nesaprotami. Tālāk. Tas, ar ko es esmu visu mūžu cīnījies, koš mēs esam Eiropas Savienības dalībvalsts, un par to esmu neskaitāms runās, reizes runājis, piemēram, koalīcijas fondu darba grupas sēdēs, vienalga vai bija premjers Dambrovskis vai Straujuma vai tagad Kučinskis, ir par to, ka Eiropas komisija nedrīkst uzspiest Latvijai darīt Latvijai nevajadzīgas vai neizdevīgas lietas. Tā skaitā par Eiropas struktūra fondu naudas izmantošanu. Ko šai sakarā saka Junckers? Eiropas Savienības iestāžu pārstāvji nosaka ļoti atšķirīgas prioritātes dažkārt tiešā pretstatā valstu valdībā un valstu parlamentiem. Es savu pozīciju bāzēju uz Latvijas Nacionāla attīstības plānu. Mums Eiropas komisija uzspiež viedokli Junckera pakļautie, kas ir pretrunā ar Latvijas Nacionāla attīstības plānu un tā prioritāte. Junckers saka, ka ļoti atšķirīga. Šķiet, ka Eiropas Savienības tās valstu galvaspilsētu starpā neeksistē vairs neviens kopīgs saskarsmes punkts. Bet kas tā vainīgs? Junckera padotie ir vainīgi. Junckera padotie ir vainīgi. Jūs iedomājaties, profesionālā izglītības sistēmu, kādu Latvijā veidot, Brisele pa katru skolu sāka jaukties iekšā, kādai jābūt Ventspils mūzikas vidusskola. Iedomājaties? Brisele, kas viņiem padaļu? Un es arī tā, sanāksmē par Kučinska, arī kategoriski teicu un uzstāju, ka šāda pieeja, ka mēs pakļaujamies viņu diktātam un viņi mums diktēs, kāda jābūt profizlītības sistēma Latvijā, ka tas ir nepieļaujami. Un viņiem nav nekādu tiesību, jo mums fondu naudas apguvē jāsnadzies ir kopējie mērķi. Kā mēs viņu sasniegsim, tā ir mūsu nacionālās valsts jautājums. Un ko jūs domājat? Tad, ka viņiem tā cieti pateica, ka tā nav jūsu darīšana, viņa aizvērās. Tad secinājums kāds. Mēs paši visu laiku, tā kā tad ir pielīdēji, klausamies atvērtām mutēm un piekrītam, neskatoties to, ir izdevīgi vai nav. Iedomājieties. Piemērs. Ventspils kuģošanas kanāls. Ventspils kuģošanas kanāls. Tur ir jāiegulda nauda, lai uzturētu tur parametrus. Ko Eiropas komisija ir uzspiedusi iepriekšējā valdība, lai ieraksta? Kad tad tā rezultātā samazināsies to dienu skaits, kad nevar izmantot kuģošanas kanālu liela vēja dēļ. Dziļums. Mēs iespaidosim vēju, jo nevar izmantot tad, ja vēja ātrums pārsniedz, ja nemaldos 12 metri sekundi. Jo viņa platums ir tāds, kāds ir, jo puģis iet vējuši, viņš iet tā kā mazliet šķērsām, vienkārši viņš vairāk nevar iet šķērsām, tāpēc, ka vienkārši ķers iet, platums neatļauj.
Mēs varam iespaidot vēju? Vai nevaram? Cik dienas būs tik liels vējš, ka nevar izmantot tos? Mēs varam iespaidot. Brisele uzskata, ka var, un mēs tam piekrītam. Nu? Un tagad mēs runājam divi gadi, ka vajag pieprasīt no Briseles šo rādītāju izmainīt, ka tas ir nu, neloģisks. Ir runa par kuģošanas drošību, ja? Nu, ko jūs domājat? Nu, līdz šie baltai dienai tas nav izdarīts. Nu? Medicīnā, starp citu, tur ir paredzēts, ka tā nauda, ko pielietos no Eiropas nauda, tur 180 miljoni, gandrīz nepilni, ka tas aptvers kaut kādas tur 770 ārstniecības iestādes. Absolūta utopija. Divu gadu es par to runāju, ka tās ir muļķības ierakstītas, ka tas ir jāmaina, tas nav sasniedzams. Paldies Dievam, tagad pēdējā sanāksmē dzirdu, jā, 46. Izrādās pareizais cipars, 46. Bet mēs esam piekrituši 770. Mēs, Latvija, mūsu valdības pārstāvi, Dambrovska valdības laikā. Nu, kas tas tāds? Un tagad brauks uz Briseli skaņot no 770 46 ārstniecības iestādes. Un tas ir reāli, ja, daudz maz. Vēl vienu momentu, ko atzīmē Junkers, tikko bija G20 sanāksme, atceraties Ķīnā, ja, tur. Obama tikās ar Puķinu tur, Merkele tikās ar Puķinu, ja. Šodien viņi vēl ir prezidenti vai kancleri. No atšķirībā, ka mūsu ministri tikās ar premjeru vietnieku, tad gandrīz noņēma namatu. Lūk, G20. Un tur piedalījās, tai 20 iekā ir 7 Eiropas Savienības dalībvalstis. Un viņš saka, ka bija vairāk jautājumu, uz kuriem mums nebija kopīgu atbilžu. Tad aizbrauc 7 Eiropas Savienības dalībvalstis, viņām nav kopīga pozīcija. Nu, kas tā pa Eiropas Savienība? Kas tas tāds? Nākošais, ko es gribu pasīdot, viņš runā par to, ka vajag pārvarēt traģisko šķelšanos starp austrumiem un rietumiem, kas radusies pēdējo mēnešu laikā. Tad viņš skaidri pasaka, ir šķelšanās starp Eiropas Savienības rietumiem un austrumiem. Nu, mēs to redzam, ja? Tad lielajām, vecajām valstīm ir savas intereses, un mums kā pienācējiem, diemžēl, savādākas intereses. Bet viņi mums izspiež, lai mēs realizējam viņu intereses. Un mēs tam piekrītam, diemžēl. Viņš runā par to, ka būt Eiropietim nozīmē arī būt atvērtam un tirgoties ar mūsu kaimiņiem. Mūsu ārlietu ministrs Rinkevičs saka, ka kaimiņiem nevajag tirgoties. Nu, viņam jābrosta pie Junkera pēc padomu. Kā varbūt tāds ārlietu ministrs, kas runā savādāk nekā Eiropas komisārs, kurš šai gadījumā Eiropas komisijas vadītājs. Šai gadījumā Eiropas komisijas vadītājs runā gana saprātīgi. Ko jūs domājat? Pēkšņi Junkers. Attiecībā uz bēg krīzes pārvaldību mēs sākam redzēt solidaritāti. Bet solidaritāte ir jāpauž brīvprātīgi. Atceraties, ka bija obligāti kvotas, visiem jāpauž. Atceraties, tas bija Junkers, kas to teica. Pagājuši divi gadi, pēkšņi palicis gudrs. Runā par brīvprātību. O, ne? Tad viņš runā par pretterorisma vienību, ka esot Eiropas Savienībā, kurā strādā 60 darbinieki. Tā es domāju, ka Eiropa var aizsargāt 60 darbinieki. Ko? Diezgan grūti. Nu, vēl pa vienu lietu viņš gaužas. Sīrija. Nu, kā es domāju, Sīrijas krīze ietekmē Eiropas Savienību vai ne? Nu, visiem skaidrs, ka ietekmē. Kas veic sarunas par Sīrijas konfliktu atrisinājumu? Kas veic sarunas? ASV un Krievija. Cik bēgļi atbraukšu uz Amerikas Savienotām valstīm no Sīrijas?
Mazāk par 10 000. Mazāk par 10 000. Un uz Eiropu? Vairāk par miljonu. Vairāk par miljonu. 10 000 vairāk vai mazāk par miljonu? Bet ASV vecernas. Krievija vecernas. Cik no Sīrijas aizmukuši līdz uz Krieviju? Ko? Nav datu. Nav datu, bet nu, tie nav pat 10 000, pareizi? Eiropas saimnība miljons, pareizi? A kāpēc Eiropas saimnība, kurā ir turpat pusmiljards iedzīvotāji, šajās sarunās nepiedalās? Kā puse? Jūs esat padomājuši par to. Junkers vispār jau pareizi viņš saka. Bet kas vada komisiju, ja ne Junkers? Nu, kāpēc tad viņš neuzsit kulaku? Ja Eiropas saimnība nostātos stingrā pauzā, ko? Pie saruna galda Eiropas Savienību, Eiropas komisiju, Krievi ar amerikāņiem vispār nelaiž klāt. Un pēc būtības Eiropas ļoti būtisku problēmu risina bez Eiropas Savienības dalības. Nu tad kā tad tā ar tā rietumu solidaritāte? Kur tad tas amerikāņu sabiedrotais? Strateģiskais partneris amerikāņi. Kam viņi ir strateģiskais partneris? Latvija, Lietuva, Igaunija, Polija, Čehija, Slovākija, Vācija, visiem Eiropas Savienības dalībvalstīm, pareizi saka, ja? Bet pie sarunu galda visus nevien nelaiž klāt, pat nabaga Junkeru. Junkeram jāstāv aiz durvīm un jāgaida, ka tie Krievi ar amerikāņiem risinās būtiski jautājumi, kas attiecas uz visu Eiropas Savienību. Tā ir normāla situācija. Ko? Un Junkers gaužas, jūs saprotat. Federikai, nu tā ir tā, ārlietu ministra, augstā pārstāve tur pārgudri, nu ārlietu ministra Eiropas Savienības, ir jābūt vietai pie galda, kad tiek apspriesta Sīrijas nākotne. Viņš gaužas, līderis gaužas. Nu kas tas pa līderi? Nu, Utuvanaks, vairāk nekas izpadījuši. Nožēlojam. A kur strateģiskais partneris amerikāņi? Kāpēc viņi nelaiž savu strateģiskos partneru kopumu pie galda? Eiropas Savienība lielāka nekā Amerikas Savienotās Valsts. Vismaz pēc iedzīvotāju skaitu, pēc koproduktu, pēc lomas ekonomikā pasaules. Nu tā. A Krievi sēž pie galda? O! Tad kurš amerikāņiem strateģiskais partneris? Krievi pareizi, ne Eiropas Savienība. Nu, de facto. De jure, jā, visi līgumi, tur visi piektie panti, visi, tur nav jautājumi. Propagandā visi kārtībā. A faktiski sēž pie galda Krievi ar amerikāņiem un lemj Eiropas Savienības likteni par bēgļiem. Vot tā. Un Eiropas komisijas priekšstājs gaužas. Nu, vai tad tāds nav patriecams no amata? Nu pilnīgs vaiprāts. Viņa atziņa, nu vispār pareizi. Eiropa vairs nevar atļauties izmantot citu valstu militāro varenību. Vai ļaut Francijai vienai aizstāvēt tās godu mali? Atkal, nu, tad. Nabaga Francija. Iesprūdusi mali, un tagad mums visiem jāmetas viņai palīgā mali. Pa sīri viņš vairs nerunā. Tagad viņam mali svarīgi, ja, tam Junkeram. Nu, tad, protams, viņš nonā pie tā, ka jāveido tāds, tā kā, budžets, militāro līdzekļu izveide, kas piederētu Eiropas Savienībai. Nu, un jāveido šis te vienotā galvenā mītne un Eiropas aizsardzības fonds. Un viņš runā par to, ka lai Eiropas aizsardzība būtu spēcīga, Eiropas aizsardzības rūpniecība ir jābūt inovatīvai. Tāpēc mēs līdz gada beigām ierosinām Eiropas aizsardzības fondu, lai stāvi palielinātu pētniecību un inovācijas. To, ko es runāju par militāru rūpniecisko kompleksu, nu Junkers runā par Eiropas arī. Mani te zākāja, kur es bāžos, redz, ka Junkers pēc 5 gadu vēlāk nekā es to sāku runāt, viņš arī par to runā. Nu, viss kārtībā. Un viņš saka, no uzņēmējdarbības viedokļa argumenti ir skaidri. Sadarbības trūkums aizsardzības jautājumos Eiropa izmaksā no 25 līdz 100 miljardiem eiro gadā. Tad mūsu zaudējumi,
ka nav Eiropas Savienībā nopietni attīstīta aizsardzības rūpniecība, un es tos varu tikpat labi nomainīt Eiropas Savienības Latvija, lūk šādi zaudējumi, tad kas ir, Junkers nonāca pie secinājuma, jātīsta militāru rūpnieciskais komplekss, ko es visu laiku runāju. Nu, labāk vēl nekā nekad. Tā kā tie, kas man te kritizē, tagad man ir būtiski sabiedrotais manā viedoklī. Junkers, paldies viņam. Nu, paldies Dievam, vienu no viņa tādām atziņām. Eiru var izveidot tikai ar dalībvalstīm, nevis pret tām. Ap un skaļi aplausi. Jā. Kamēr Eiropas Savienība ir tāds līderis, Eiropas Savienība izjūgs. Viņam mazbērnu sauklēt un neko vairāk, ja viņš to protestu.